Re, viss ēters ir te! Latvija atbalsta pātrinātu Moldovas iestāšanos Eiropas Savienībā. Tā šodien uzturoties oficiālā vizītē Kišiņevā, sacīja valsts prezidents Egils Levits. Viņš tikās ar Moldovas prezidenti Maju Sandu un pārunāja gan Eiropas integrācijas procesu, gan aktuālo drošības situāciju. Jo Moldovai kaimiņos ir Ukraina, kur pat labam Krievija izvērs uz aktīvu kara darbību. Un Moldovas galvaspilsētā Kišiņevā pat labam atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strāstiņa un Ingus Graudiņš, un Ina šobrīd mums arī pievienojusies tieši raidē. Jā, sveika, Ina. Vai mēs varam sacīt, ka prezidenta Levita vizīte bija kā iedrošinājums Moldovai, ņemot vairāk, ka mums ir līdzīga pieredze, jo gan Latvija, gan Moldova zina, ko nozīmē būt Krievijas apdraudējumā? Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Tiešām šī ir arī iedrošinājuma vizīte, jo Moldovai šobrīd iedrošinājums ir ārkārtīgi svarīgs, jo tiešām pie tās namdurvīm šobrīd notiek Krievijas iesāktais karš Ukrainā, un situācija pat tiešām ir ļoti trauksmaina. Turklāt Moldovas vārds ik pa laikam parādās publiskajā telpā arī ar tādu vēsti, ka tā varētu būt nākamais Krievijas uzbrukuma mērķis, un arī tādēļ, ka šeit atrodas Moldovas teritorijā tā sauktā Piedņestras Moldāvu republika, tā ir pašpastudinājusies teritorija, kas nav starptautiski atzīta, bet kurā jau šobrīd atrodas aptuveni 2000 Krievijas karavīru. Un mēs šodien vaicājām Moldovas prezidentei, kā šis fakts vēl vairāk sarežģīja drošības situāciju šeit. Paklausīsimies. The war in Ukraine makes us more vulnerable. Patiešām karš Ukrainā padara mūs daudz apdraudētākus un trauslākus pret drošības riskiem, tāpēc, ka mēs esam ļoti tuvu karam un tāpēc, ka mums ir Piedņestras reģions, ko nekontrolē konstitucionāli likumi un kur nelegāli uzturas Krievijas karaspēks. Tas, protams, rada papildu nedrošību. Mēs darām, ko vien varam, un mūsu lēmumu un rīcības pamatā pirmkārt ir nodrošināt mieru Moldovā. Taču, protams, šie riski ir un tie mums rada bažas un, diemžēl, šajos apstākļos mēs neko daudz nevaram izdarīt. Lai būtiski tos mazinātu. Jā, Moldova nav nedz NATO, nedz Eiropas Savienībā, bet Eiropas Savienība ir tas, uz ko Moldova ļoti apzināti un koncentrēti šobrīd iet. Un arī šeit esot Kišiņevā šodien mūsu prezidents Egils Levits vēlreiz apliecināja, ka Latvija noteikti un vienmēr atbalstīs Moldovas pātrinātu iestāšanos Eiropas Savienībā. Un paklausīsimies, ko sacīja Egils Levits. Mēs, kā Eiropas Savienības dalībvalsts, politiski iestājamies par pātrinātu Moldovas uzņemšanu Eiropas Savienībā. Un Moldova pirms pāris nedēļām ir iesniegusi oficiālu lūgumu to darīt. Mēs Latviju to atbalstam visos Eiropas Savienības fórumos. Viens. Un otrs, tur, protams, lai kļūtu par dalībvalsti, ir nepieciešamas diezgan daudz reformas vēl jāveic Moldovā, un mēs palīdzam un palīdzēsim vēl vairāk un ātrāk Moldovai šīs reformas veikt, it sevišķi tiesiskas valsts jomā. Jā, tātad iespējamā iestāšanās Eiropas Savienībā kā Moldovas drošības garants arī šajā situācijā, bet kamēr kaimiņos notiek asiņainais karš, Moldova ir arī starp tām valstīm, kas uzņem Ukrainas bēgļus un ļoti lielā skaitā šeit. Un tā kā Moldova ir viena no nabadzīgākajām valstīm Eiropā, tai tas tiešām ir diezgan liels sloks. Un arī Latvija ir nolēmusi sniegt palīdzīgu roku un lūk, ko par to sacīja iekšlietu ministre, kura arī šodien bija šeit Kišiņevā. Latvijas nacionālā pozīcija Eiropas iekšlietu ministru padomē bija, ka mēs uzņemamies līdz 500 Ukrainas civiliedzīvotājiem no Moldovas paņemt uz Latviju, ņemot vērā, ka Moldovā ir ļoti liels Ukrainas civiliedzīvotāju skaits, pašlaik ap 90 tūkstošiem. Liela daļa no viņiem gan nedzīvo centros, bet dzīvo pie privātajiem saimniekiem, pie maisaimniecībām, bet ir ļoti būtiski saprast, ka priekš Moldovas, kā nabadzīgas valsts, tas ir ļoti, ļoti liels sloks.
Un tātad jau šovakar šeit no Kišiņevas kopā ar mūsu prezidentu un delegāciju uz Latviju ir devušies 30 ukraiņu bēgļi, kuri tātad uz laiku radīs mājas pie mums Latvijā un ir bijuši pārunas ar Balvu novadu, tātad Balvu pusē, bet tā kā Latvija uzņems vēl vairākus cilvēkus, tad arī runās vēl ar citām pašvaldībām par viņu izmitināšanu tur. Kolēģi? Jā, paldies Inu par šo reportāžu. Atgādināšu, ka mūsu filmēšanas grupa atrodas Moldovas galvaspilsētā Kišiņevā, kur devies arī mūsu valsts prezidents oficiālā vizītē, paužot atbalstu pātrinātai Moldovas iestāšanās Eiropas Savienībā.